Koncerts tuvojās un uztraukums pieauga, jo es nākot tieši tagad kinostudiju, pēkšņi sapratu, ka tāds monstrāls tas pasākums man sanācis, jo katra dziesma ir cits mākslinieks un visi ir lieli vārdi. Un mums ir divās daļās koncerts, vairāk kā 30 numuri, kas nozīmē vairāk kā 30 mākslinieku, un dažās numuros ir pat vairāk mākslinieki vienkops. Plus vēl dejotāji, maziņi un vidēji un lieli un tautas un modernie un plus vēl koris un plus vēl prezidents un sūkot, viss, ko vien var iedomāties, mēs būsim tajā vienā reizē saicinājuši arēnā. Un vēl lielāka atbildība ir tāpēc, ka zālē būs ļoti daudz mūsu draugi un partneri, ar ko mēs esam strādājuši, un plus vēl mākslinieki, kuri neuzstājas, kuri būs šoreiz goda viesu lomā. Un tas ir tā, nu, satraucoši, ja, ka viens otru paši vērtēs, un es ceru, ka visi būs draudzīgi un atsaucīgi. Un tas jau, patiesībā, jebkuru koncertu iznākums ir svarīgs arī no tā, kāds ir skatītājs. Skatītājs ir atsaucīgs un atnācis nevis vienkārši sēdi un gaidīt, ko tu no man te rādīs, bet atnācis un grib baudīt vakaru un ar visiem kopā svinēt un baudīt svētkus, tad man liekas, tur nav divi varianti, ir jābūt ļoti forši. Nu, salīdzinoši, nesen mēs sagaidījām Rīgas Radio Big Band 50 gadu jubileju, un es domāju, ka teiksim, 20 gadu tas ir tāds attīstības stadijā, tas ir tāds, nu, varētu teikt, brieduma sākums. Tā kā es domāju, ka noteikti, ka ir, kur iet tālāk un pēc kā tiekties, un tas ir tikai sākums. Cenšamies radīt, fiksēt, iemūžināt pašu vērtīgāko, kas mūziķiem ir, viņa gara darbas, dziesmas, lai tas paliek šim brīdim un arī vēl pēc gadiem, un kā mēs skatāmies, mēs varam klausīties arī 60. un 70. Gadu ierakstus ar baudu. Gan jau, ka varbūt paies kaut kāds laiks un varēs arī interesi klausīties šīs 20 gadus ierakstus, ko mēs esam kopīgi sastrādājuši. Un ceram, ka vēl sastrādās un kaut ko arī turpmāk. Bet dzīvē viss ir savādāk, nekas nav mainījās. Tikai šodien manā tavu vēl nepiedījās. Es dziedāšu dziesmu, bet dzīvē viss ir savādāk. Un šī dziesma mani pavada manos koncertos jau kopš 97. 98. Gada. Nu, un tas arī tāds labs liecinājums manai sadarbībai ar mikrofonu. Un protams, jā, nu, gribas cerēt, ka katrā izdotā albumā būs vismaz viena dziesma, kas pārdzīvos 5, 10 un 20 gadus. Nu, man to ir izdevies izdarīt. Nu, man tas nozīmē arī tādu paskatīšanos atpakaļ, tādu pārvērtēšanu, ko tad mēs esam izdarījuši. Un tādu piespiedu, varbūt, arhīva cilāšanu. Un man tas bija ļoti arī interesanti pašai. Gunters, mans kolēģis, Gunters Rači gatavoja tādas pārskatas par gadiem, pirmajiem gadiem, ko mēs strādājam kopā un ko mēs tajā laikā izdevām un klausījāmies un rakāmies pa vecām fotogrāfijām un video. Un tas bija tiešām ļoti interesanti, jo daudz, kas jau no tā ir tāds, nu, kā notika un aizgāja, jau tā kā aizmirsies, un tu mums palauk mārā, un šitas arī mums iek, un šitas arī, un tik forši, un nav zaudējis savu kvalitāti, un vienkārši var klausīties arī šobrīd, un var no jauna piedāvāt un teikt, klausīties, ko mēs esam izdevuši. Jo mums jau tā, nu, mūzikas industrijā ir tā īpatnība, ka
ka visu laiku nāk jauns, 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 nekas piešķi tos vecos ārā, un, un liekas, ka tikai tas jaunais ir aktuāls, bet, bet patiesībā, ja mēs paskatāmies, ir tik daudz vērtīgas lietas, kas vienkārši noliktas maliņā uz kaut kādu laiku, un paies brīdis, un mēs viņus atkal velkam ārā, un, un šinī gadījumā jubilēri iemests izvēru, kā ko arī varbūt piemirst, un, un arī izvērtēt, vai tas, ko mēs darām, kādam ir vajadzīgs. Ja tas, man liekas, jebkuram cilvēkam ir svarīgi apzināties, ka tas, ko mēs darām, ir kādam vajadzīgs. Nu, man liekas, ka ir vajadzīgs šobrīd pēc tās sajūtas. Nu, ka paies koncerts, redzēsim, kāds tās sajūtas būs, bet ceru, ka tās nemainīsies. Es nezinu, ko var sagaidīt no 20 gadu jubilejas koncerta, bet man liekas, ka viņš būs, nu, kā jau tādās jubilejas reizēs, es domāju, viņš būs ļoti pacelājošam. Un kā viņš beigsies, es nezinu. Bet es domāju, ka viņš būs forši. Komanda mums ir profesionāla, kas daudz ir darījis, un, un gaismas un skaņu un skatuvi no sēdienas uz pirmdienu naktī jau sāka būvēties, lai paspētu visu salikt, tā kā arī izskatīsies forši, tā kā es domāju, un es esmu no savas puses izdarījuši visu, lai tiešām tie būtu tādi latviešu mūzikas svētki, lai tas būtu tāds nu, liels notikums, ko izbaudīt un ko atcerēties arī pēc tam. Un teikt, es tur biju, es tur klāta, un es to redzēju, un es tur piedalījos, un, un jā, visus, visus mīļi gaidām pavisam īsts brītiņš, un svētki sāksies.